Sveiki, sveiki visiem! Mani sauc Sarma, un es centīšos šodien jums ļoti īsi izvest cauri mūsu jaunajam algoritmam, lai būtu saprotamāk, kā tad veidosies algoritms, jo ir ļoti daudz jautājumu, bet dotā momentā šī ir pagaidu versija, jo nav vēl gatava pilnā versija prezentācijai. Tā kā šis ir tāds pagaidu veids, bet jebkurā gadījumā, ja jums ir jautājumi vai jums varbūt ir draugi, kas nevar izprast īsti, kā tas viss veidojās, es mēģināšu to visu jums izstāstīt. Tātad runa būs par jauno kustību, tātad dāvināšanas kustību, I am Ubuntu Love. Ja? Tas nozīmē, ka nu, tātad, tu nevari pastāvēt, tu nevari būt laimīgs, ja cilvēki tev apkārt ir nelaimīgi. Ja? Līdz ar to šī kustība pati pa sevi ietver sevi tieši iespēju palīdzēt, ka mēs varam palīdzēt viens otram. Pati kustība jau strādā ļoti sen, ja? Jau no 2009. gada, un līdz mums atnāca janvārī, tātad no Dienvidāfrikas. Bet tā kā nu, radās dažādas nianses šī algoritmā, jo algoritms tika nedaudz izmainīts, tad dotā momentā, jebkurā dienā, atvērsies mums paralēlais algoritms, kurš tiek veidots Vācijā, no Vācijas kolēģiem. Ja? Un tā tad princips darbības būs pilnīgi tāds pats, tikai ir ļoti daudz uzlabojumu, un es šos uzlabojumus mēģināšu jums ātri šodien arī parādīt. Ja? Un pašu principu, kā tad īsti darbojās šis algoritms. Ja? Tā tad, kāpēc viņš mums tagad nestrādā? Aha, nu, tā. Pati ideja ir tāda, ka dāvini un kļūsti bagāts, jo mēs jau zinām, ja tikai dodot, mēs varam saņemt pretī. Šī kustībā, šī saucamajā klubā, jūs varēsiet tātad nonākt tikai un vienīgi ar personīgu uzaicinājumu. Jūs nekad nevarēsiet atrast nekur nevienu linku, kur jūs varat tāpatās noreģistrēt un paskatīties, kas nu tur iekšā notiek, un tad domāt, kaut ko tirgot vai piedāvāt. Nē, šis nebūs bizness, ja? Un līdz ar to šeit ir kustība, un kā jebkurā kustībā, tā tad algoritmam arī ir savi noteikumi, kuri noteikti būs jāizpilda. Un es mēģināšu jums parādīt pašu principu, kā tad algoritms strādā. Ja? Tas ir unikāls algoritms, pamatā ir tikai un vienīgi matemātika. Ja? Un tā tad šī gada janvārī šāda veida algoritms tika palaists internetā, uzlabotā veidā, un šī platforma, ko jūs redzat, ja, kurā tā tad cilvēki tā tad kustība notiek, ja, tā ir domāta tikai un vienīgi, lai jūs varētu sekot līdzi šai kustībai, kurā vietā jūs atrodaties. Es šodien izmantošu tā tad krievu valodā veidotos slaidus, jo vienkārši nu, nevaram paspēt visu pārtaisīt uzreiz visās valodās, tāpēc, kad dotā momentā tiek gatavota pilnās versijas prezentācija, un tad jau būs pavisam citi slaidi. Bet tā, lai jūs varētu saprast, tā tad kustība notiek pa tā saucamajiem galdiem, ja? Un tā tad pati būtība ir tāda, ka pati kustība, pats algoritms visu laiku mums strādāja sākot ar 100 dolāriem. Tātad mums ir līmeņi bronza, tad ir sudrabs, tad ir zelts, tad ir platīns un tagad vēl ir pielikts klāt arī briljants. Ja? Tātad veselas pieci līmeņi, pa kuriem jūs varat tātad pakāpties uz augšu un tādā veidā atkal šī līmenī virzīties šī kustībā neskaitāmas reizes. Ja? Un tieši tādēļ es izvedīšu šos slaidus, lai jūs varētu saprast, kā tas notiek, kā izskatās, kad jūs izejat pirmo reizi cauri šādam te galdam un kā izskatās, kad jūs ejat atkārtoti cauri šādam galdam. Tagad
kad jūs saņemsiet, piemēram, no kāda drauga vai paziņas uzaicinājumu pievienoties mūsu klubam, tātad veicot reģistrāciju, jums būs iespēja izvēlēties. Vai nu jūs ejat tūliņās, tātad iekšā bronzā ar $100, ja nu ir kaut kādi iemesli, varbūt ir ļoti negatīva pieredze internetā, varbūt tiešām ir reāli tā, ka nu, $100 ir pat daudz. Es zinu, ka ļoti daudziem cilvēkiem nu, $100 ir ļoti liela nauda. Nu, varbūt vienkārši baidaties, ka nevarēs tātad atrast cilvēks, kas jums seko, jo algoritma tātad noteikumi ir tādi. Pirmām kārtām jums ir jābūt gatavam, ka jūs varat pats, ka jūs pats gribat un esat spējīgs uzdāvināt vienu nu, tātad dāvanu, ienākot šī kustībā cilvēkam, kurš atrodas tātad algoritmā pa vidu, tā saucamā leģenda. Šeit ir četri līmeņi. Tātad pirmajā līmenī jūs sākat, tas ir dāvinātājs, tātad gifters, ja, jūs varat šeit apakšā redzēt. Nākošie jau ir bilders, tā saucamie celtnieki, tā kā tad, kad šīs te vietas aizpildās, tad algoritms jūs jau ieved šeit, šinī statusā, ja, un tad jūs sākat būvēt. Un mēs varam redzēt, ka uz galda dotā momentā ir tādas kā četras komandas. Ja. Tātad šī te būs jūsu komanda, jo algoritms prasa jums tātad uzaicināt divus līdzīgi domājošus cilvēkus, kuri arī ir gatavi palīdzēt citiem un tādā veidā arī paši sev, un tā mēs viens otram palīdzam no rokas rokā un bez nekādiem starpniekiem. Savukārt, pie nākošā līmeņa jau jūs esat gaidz, un tagad mēs varam skatīties, ka nu jau izveidojās tā kā jums daudz lielāka komanda, ja, jo ir divi jūsu sekotāji, un savukārt mums ir jāpalīdz, lai viņiem arī veidotos divi sekotāji. Līdz ar to tagad jau jūs trietā pastrādājat, lai tātad šiem arī cilvēkiem būtu tieši tādi paši noteikumi kā jums. Ja. Ar nākošo līmeni jūs jau esat dāvanu saņēmējs, un savukārt atkal cilvēki, kas ienāks dāvanu devējos, sazināsies ar jums un ar jautājumu. Es esmu jūsu galdā gifters, sakiet lūdzu, kā es jums varu pārskaitīt jūsu dāvanu, jo mums ir dāvana finansiālā veidā, nav ne mašīnas, ne mājas, bet tieši finansiālā veidā. Tas ir absolūti likumīgi, jo visā pasaulē drīkst dot dāvanas un drīkst ņemt dāvanas, un katrā valstī ir noteiktas summas, kuras netiek apliktas ar nodokļiem, jo jūs saņemat dāvanas, ja? Bet nu, tas ir jāskatās katram savā valstī. Tātad, ja nu jūs izvēlaties sākt ar šo te, varētu teikt, starta galdu, galdu, kas ir domāts kā uzkrājumam, lai jūs varētu tātad sakrāt naudu un ieiet bronzā. Jo kvalifikācija, lai jūs virzītos šī kustībā tālāk pa dēļiem uz augšu, ja, jums ir jābūt diviem sekotājiem. Tādēļ es arī iesaku, kad jāsāki domāt par šiem sekotājiem, tikmēr, kamēr jūs esat šī galdā, jo nu, ļoti daudz cilvēku būs, kas ar 12.50 noteikti uzklausīs jūs, bet tad, kad jūs jau esat 100, viņš varētu arī nu, teikt, ka man varbūt ir problēmas, vai es tam neticu, vai diez vai tas strādās, un dažāda veida iemesli, kāpēc cilvēki, nu, it kā viņš grib, bet tomēr viņš jums nepievienojās, ja? Tādēļ būs šī iespēja, ka jūs varat sākt izvēlēties vai nu ar 12.50 vai ar 100 brīva jūsu izvēle. Tālāk, kas notiek mums tālāk? Tā mēs tagad šeit redzam, kad jūs, tā kā jau es teicu, jūs izējat četrus līmeņus, jā, un tātad pirmais ir tātad vienkārši tā kā uzkrājošais galds, kurā jūs ieiet ar 12.50, un tad, kad jūs saņemsiet no 8 gifteriem dāvanas, tātad 12 reiz 8, jūs izējat no šī galda ar $100. Nu, lūk, ja šī laika posmā jums nav izdevies uzaicināt, tātad divus sekotājus, tad jūs varēsiet atgriezties šī galdā un tātad atkal aizsūtot kādam cilvēkam, kurš ir leģendā 12.50, jūs varēsiet atkal pa šo galdu tātad kustēties šī kustībā atkal uz leģendu. Un tad, kad jums būs jau divi sekotāji, tad jūs varat droši iet tālāk, un tad šeit jau sākās pilnīgi cita darbība, ja? Nu tātad, tāpat kā līdz šim, arī šeit mums ir tātad algoritma darbība tāda nopietna sākās no bronzas, ja.
Tātad, ja mēs beidzam savu pirmo bronzas dēli, izejam cauri un nonākam leģendā, ja, tad jūs saņemat tātad 800 dolāru, jo jums būs 8 dāvinātāji, kuri jums uzdāvinās pa 100, jo jūs pats arī iegājāt pa 100. Ja. Nu, lūk šeit, tātad algoritms jums piedāvā, ja jūs gribat virzīties tālāk, ja, tad jums ir iespējas divas. Jums ir jāiet uz sudraba galdu, un sudraba galdā dāvana būs 400, un jūs aizskaitīsiet 400 dolāru dāvanu atkal leģendai, kura būs šī galdā. Savukārt, jūs varēsiet arī atgriezties bronzas galdā un atkal veikt šo te ceļu, un atkal no leģendas statusa saņemt dāvanas. Tad mēs redzam šeit no 800, noņemot no to, ko mēs tā kā sakrājam un ieliekam atpakaļ kustībā, mums vienalga paliek tīrā peļņa 300 dolāri. Ja? Bet savukārt, ja mēs atgriežamies jau tā kā uz bezgalīgā galda, ja, bronzā, tad tā bilde izskatās jau pavisam daudz savādāk, jo jūs galdā ieejat ar 100 dolāriem, jūs iznākat ārā ar 800, bet tīrās dāvanas, ko jūs saņemat, jums sastāda 700 dolāri. Un tā jūs varat turpināt un virzīties atkal un atkal uz otro, uz trešo, uz ceturto, uz piekto, līdz bezgalībai, kamēr vien jūs to vēlaties. Ja. Ejam tālāk. Nākošais līmenis mums ir tātad sudrabs. Tieši tāpat jums ir jāiziet četriem līmeņiem cauri, no dāvinātāja līdz leģendai, dāvanu saņēmējam, un jūs ieejat tātad sudrabā un uzdāvinat leģendai 400 dolārus kā dāvanu, un izejat ārā no šī te galda tātad ar 3200 dāvanās. Ja? Nu, tātad 8 cilvēki jums arī aizsūtīs katrs pa 400 dolāriem. Tieši tik vienkārši, tā ir matemātika. Nu, lūk. Savukārt, tad, kad jūs pirmo reizi pabeidzat sudraba galdu, ja, tad mēs redzam, tātad mēs esam iznākuši ar dāvanām ārā 3200, bet atceraties, jūs vairs neesat izņēmis no savas kabatas pilnīgi neko. Ja jūs izvēlējāties ieiet ar uzkrājošo, tad jūs izņēmāt no savas kabatas vienu reizi 12,50. Ja jūs iegājāt uzreiz bronzā, tad jūs izņēmāt 100. Bet šeit jūs viennozīmīgi izmantojat to, lai jūs dāvinātu tālāk un dalītos. Tātad, ja jūs esat saņēmuši dāvanās 3200, tad jūs tātad, nu, it kā varat atkal padalīties ar cilvēku, bet savukārt saņemt pretī atkal lielāku tātad šo dāvinājumu summu. Nu, lūk, un tad šī galdā atkal mums algoritms piedāvā, ka, ja mēs šo galdu esam izgājuši, un leģendā esam saņēmuši 3200 dāvanās, tad mēs varam doties uz zeltu. Zeltā dāvana sastādīs 1600 dolāri. Bet algoritms jums piedāvās atgriezties arī šī sudraba galdā uz mūžīgo sudraba galdu, kur jūs tāpatās kā bronzā varēsiet atkārtoti saņemt un saņemt atkal šos te dāvinājumus 3200. Bet no šī galda tātad mēs redzam, lai arī mēs tātad ejam uz nākošo līmeni un atgriežamies tajā līmenī, kur mēs bijām. Mums tīrā peļņa jau paliek 1200. Nu, tā tīri neko, vai ne? Tīri laba alga, ja godīgi runājam. Tā, tad, ja mēs esam sudrabā uz bezgalīgajiem galdiem, tad atkal mēs redzam, ka tātad dāvana mums sastāda kā jau vienmēr. Vienu reizi mēs ejam atkal iekšā sudrabā, jaunā galdā, jebkurā galdā, kurā mēs ejam. Mēs ejam kā dāvinātājs, uzdāvinam dāvanu ņēmējiem. Iznākam ārā 3200, un tīrais, kas mums paliek no dāvanām, ir tātad 2800. Un tā mēs varam atkal iet uz trešo, mēs varam iet uz ceturto, un tā uz priekšu. Nu tā, ejam uz nākošo līmeni. Nākošais līmenis mums ir zelts. Nu, tā kā jau es teicu, uz zeltām mēs nākam ar dāvanu, tātad ar dāvanas apjomu iekšā 1600 un uzdāvinam atkal leģendai,
ko algoritms ir iebīdījis, tātad algoritms šo cilvēku ir šī kustībā atvedis līdz leģendai, un tātad viņš atkal jūs sazināties ar viņu, un viņš saņem tātad no 8 cilvēkiem 1600. Un tieši tāpat pēc četrām līmeņiem, kad jūs iziesiet cauri šim galdam un nonāksiet leģendā, jūs arī saņemsiet no 8 cilvēkiem tātad dāvanā 1600, un no šī galda, ja visiesiet ārā ar 12 800. Nu, redzat, tās summas jau paliek tā kā, nu, jau lielākas. Nu, lūk, šeit arī mums ir piedāvājums, ka tātad mēs esam saņēmuši dāvanās 12 800, un tā kā mums šī ir tāda, nu, labdarības platforma, kustība, kur mēs dalamies viens ar otru, tad atkal mums tiek piedāvāts, ka mēs varam iet atkal vienu līmeni uz augšu. Un nākošais līmenis mums ir platīns, tātad uz platīnu mēs varam iet ar 5 000 dāvanas, tātad apjoms būs 5 000 dolāri, un jūs varēsiet arī atgriezties pēc tam mūžīgajā zeltā, bet jums paliks tīrā peļņa no pirmā galda, ko jūs būsiet tātad izgājis zeltu, jums paliks 6200. Nu, paskatīsimies, kas mums sanāk, ja mēs ejam atkārtotajā zeltā, tātad uz mūžīgo zeltu. Tad izskatās bilde šāda, ja? Tātad, nu, kā jau mēs zinām, mēs ieejam galdā ar 1600, ar to dāvanas vērtību, kas mums ir tātad konkrētajā līmenī, iznākam ārā ar 12 800, bet mēs jau varam tātad saglabāt dāvanu apjomu 11 200. Nu, piekritīsiet man, kad ļoti daudziem cilvēkiem šāda naudas summa atrisinātu ļoti daudz problēmas, ja? Un katrā ziņā dzīve kļūtu daudz gaišāka un patīkamāka, ja? Tā kā, jā, ir vērts padomāt par šādu kustību, jo, nu, viņa ir tā vērts. Tātad, nākošais līmenis mums ir platīns. Platīnā dāvana ir 5000 dolāri, ko jūs aizskaitat leģendē, kad ienākat šinī galdā. Savukārt, tad, kad izejat no galda, jūs saņemat 8 dāvanas pa 5000, kas sastāda 40 000. Ja? Nu, tad paskatīsimies, kas tam mums te sanāk. 40 000 mēs saņemam dāvanās, nu, mēs, protams, kā jau mēs esam kustībā pieņēmuši, kāda mūsu ir tā pati devīze, ka mēs dalamies, ja? Tātad mēs atkal varam iet uz pēdējo 5. Līmeni, uz saucamo briljantu, bet briljantā dāvana sastāda 20 000, bet savukārt jūs varat atgriezties arī pa 5 000 platīnā, bet no šīta pirmā apļa jums paliks 15 000 dolāru jau jūsu saņemtās tīrās dāvanas, ja? Tad, ja mēs tātad izvēlamies atgriezties platīnā, tātad mēs skatāmies, mēs ejam iekšā ar 5 000, uzdāvinam tātad leģendai 5 000, iznākam mārā, saņemam no 8 cilvēkiem pa 5 000 dāvanās, tie 40 000, un tīrais paliek mūsu dāvanas 35 000 katrā galdā, kuru mēs pabeidzam. Nu, te jau varētu sākt arī skatīties uz mājiņu nelielu, jā, vai dzīvokli, jā. Nu, varbūt bērnus var izskolot, varbūt var aizbraukt ļoti, ļoti ilgi kārotā labā ceļojumā kaut kur labi, labi tālu uz siltām zemēm vai uz, es nezinu, pat varbūt uz Vietnamu, kur daudzi brauc un tiešām ir ļoti sajūsmināti. Vai nu vienalga, kur katram mums pašam ir savi sapņi, ko mums ļoti gribētos dzīvē redzēt vai ko mums tiešām vajadzētu atrisināt uz doto momentu. Ja? Nu, tad paskatīsimies, kas tad mums sanāk ar to pašu pēdējo līmeni. Tātad pēdējā līmenī tas būs briljants. Tātad ejam mēs iekšā šinī galdā ar dāvanu 20 000 un aizskaitam leģendai. Savukārt, izejot cauri šiem 4 līmeņiem un nonākot leģendā, atstājam galdu ar 160 000 dolāru.
Bet tā kā mums līmeņu vairāk augstāk nav, tad vienīgais, ko mums tagad algoritms piedāvā, viņš mums piedāvā atgriezties atpakaļ uz mūžīgo tātad platīnu. Ai, te vajadzēja teikt briljantu, te neesmu izlabojusi. Labi. Un līdz ar to jums visu laiku no katra galda paliks jūsējie, tātad jūsu dāvanas tīras 140 tūkstoši, tātad no 160 tūkstošiem jūs ar 20 padalīsaties atkal savukārt ar kādu cilvēku, kurš būs leģendā, bet savukārt pretī saņemsiet vienmēr šādu te summu. Nu tā, nu tātad te arī ir ļoti īsi redzams, ka tātad ejam iekšā ar 20 tūkstošiem, iznākam ārā ar 160 un 140, mēs katru reizi beidzot šo te galdu, tātad saņemam dāvanās. Nu, īstenībā izskatās ļoti, ļoti jauki. Nu, katrā ziņā paldies jums, ja esat noskatījušies līdz galam, un es domāju, ja jūs esat noskatījušies un jums tas ir uzrunājis, tātad jums ir interese, kā tas viss strādā, kā tas viss veidojās, ja. Protams, ja ir jautājumi, noteikti sazināties ar cilvēku, kurš jums iedev šo video, un noteikti mums būs Zoom prezentācijas, jo tūliņās būs gatava pilnā versija prezentācija, kur arī tiks izskaidrots visas likumdošanas puses, viss pārējais, ja, kas tas īsti ir, kā tas darbojās, tā kā nu mazliet pacietību un viss būs, bet nu es ceru, ka pagaidām šis video jums varbūt arī varētu palīdzēt labāk izprast, kā darbojās algoritms. Nu, ko es varu novēlēt? Nu, protams, pievienojieties mums, sasniedziet dzīvē mērķus, esat priecīgi, izbaudiet dzīvi, ja, un ar pozitīvām domām un ar tīru sirdi mēs varam tiešām ļoti daudziem cilvēkiem palīdzēt un paši arī justies daudz, daudz labāk. Pagaidām atā un uz tikšanos nākošajos video. Atā, atā!